Viss bija patiesībā labi, bet vēl tas tehniskais izpildījums nav tas labākais, kur vajadzētu pieslībēt daudz ko. Bet tā, 84-80, otrais rezultāts savā manā tā kā karjerā tālākais. Tā kā viss metieni pāri 80 metriem, es diezgan priecīgs esmu, bet, protams, jau vienmēr var vēl. Ko tu izskaidrot? No traumas atnāca spēcīgāk? Principā augšdaļa spēcīgāk, jo tas divus mēnešus dabūja ar kruķiem nostaigāt. Bija grūti visam, un tad tā kā augšu viss varēja darīt. Un fiziski, jā, es spēcīgāks nekā iepriekšējos gads. Kaut kā tehnika ar mainību mēģināšanu? Nē, tā paliek tā pati, bet tur tās nianses ir tik daudz, un kas vajadzētu izdarīt. Un tālāk mums saka, nekārši jāmēģina. Personiskais rekords kritīšos šovasar? Protams, simtprocentīgi.